Tatjana Ļinova, Veselības centra 4 dermatoloģijas klīnikas dermatovenerologe, ir Latvijas dermatovenerologa asociācijas, kā arī European Dermatovenerology Association, Junior Member, European Nail Society, International Dermatoscopy Society biedre, kā arī Latvijas jauno ārstu asociācijas valdes locekle. Saviem pacientiem piedāvā diagnostiku un ārstēšanu, ādas nagu ārstēšanu, gan medikamentozu, gan ar lāzeri, ādas, strutainas un vīrusu saslimšanas, kā furunkulose, herpes, vīrusu infekcija, kārpus un citas, ādas parazitārās slimības, kā kašķis, pedikulose, demedigoze un citas, alerģiskās ādas reakcijas, kā kontaktdermatīti, ekzēmas un citas, sejas ādas slimību diagnostiku un ārstēšanu, lieka apmatojumu likvidēšanu ar lāzeriekārtām, visu veidu dermatoloģiskās procedūras un injekcijas, kā arī konsultē bērns no 6 gadu vecuma.